Re, viss ēters ir te! Šobrīd gan runāsim par drošību uz ceļiem, par braukšanu, par atbildīgu braukšanu arī tajā skaitā un par to, kāds darbs tad policijai šajās dienās ir iecerēts, cik intensīvs. Un, par to visu vairāk tad es stāstīšu. Ilze, tāpēc mums ir devusies laukā, lai izvaicātu arī vairāk policijas pārstāvju. Labrīt! Labrīt, jā, tik tiešām, lai svētkus neiztraucētu kādu negaidītu negadījumu par drošību svētku laikā. Šorīt vairāk pastāstīs man šī rīta viesis, Arturs Smilga, Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieka vietnieks. Labrīt! Vispirms jau jāteic, ka decembra sākumā valdīja bargs sals, ceļi bija sniegoti šobrīd atkal. Kāda ir aktuālā statistika par ceļu satiksmes negadījumiem šajā laika posmā? Jā, labrīt! Tātad tiešām šie te mainīgie laikapstākļi ir ietekmējuši šo ceļu satiksmes negadījumu skaitu. Mēs varam novērot, ka nedēļas sākumā iestājoties šim te atkusnim un atkalai būtiski pieauga ceļu satiksmes negadījumu skaits. Un vietām viņš pat sasniedz 150 ceļu satiksmes negadījumus dienā. Salīdzinoši tā ar, teiksim tā, ar parastajām dienām, tad ir zem 100 ceļu satiksmes negadījumiem. Tātad pieaugums ir diezgan liels, un tas savukārt ietekmē arī mūsu darbu, un arī mēs tātad veicam korekcijas savos plānos, kā mēs uzraugam satiksmi un rūpējamies par sabiedrisko drošību. Jāteic, ka šajā laikā arī daudz traģiski negadījumi ceļu satiksmes tātad dalībniekiem piedzīvot. Vai par iemeslu varētu būt arī tas, ka šajā ziemas periodā tomēr autovadītāji varbūt nedaudz viegluprātīgi izturas un savas automašīnas nav pietiekami labi aprīkoši, proti šajā ziņā tieši domājot un runājot par ziemas riepu protektoru. Cik bieži tas tiek pārbaudīts? Jā, tātad taisnība ir notikuši atsevišķi ceļu satiksmes negadījumi, kur par iemeslu ir bijis tieši šis te neatbilstošās riepas šiem ziemas apstākļiem. Mēs, kā viena no prioritātēm, tagad iesākoties ziemas laikam, esam uzlikuši tātad šīs te riepu kontroles. Un, diemžēl, nākas secināt, ka ļoti liela daļa transporta līdzekļu vadītāji ir bezatbildīgi attiecībā pret šo te prasību. Decembra laikā mēs esam konstatējuši 16 transporta līdzekļu vadītājus, kurie joprojām brauc ar vasaras riepām, un vairāk kā 100 transporta līdzekļu vadītāji ir tādi, kuriem šis te riepu protektors ir mazāks par noteikto. Mēs veicam pārbaudes kopā ar ceļu satiksmes drošības direkcijas, tehniskās uzraudzības kontroli, kā arī paši, vieni paši. Jā, šī informācija, protams, nav iepriecinoša, ko jūs nu pat minējāt par neatbilstošu ziemas riepas protektoru, bet tuvojoties svētkiem, kādi pastiprināti pasākumi tiks veikti no valsts policijas puses? Jā, nu, tad jāskatās, mēs sekosim līdz arī laikapstākļiem, lai veiktu tātad korekcijas savos plānos. Kā jau minēju, ļoti lielu mūsu resursu paņem šo te ceļu satiksmes negadījumu noformēšanu. Uz Ziemassvētkiem sola, ka būs atkal neliels sals, līdz ar to mēs paredzam, ka varētu būt vairāk ceļu satiksmes negadījumu, tāpēc primāri tātad uzraudzīsim ātrumu, uzraudzīsim to, vai transporta līdzekļu vadītāji nesēžās pie stūras alkohola reibumā. Tāpat, kā jau es minēju, šis te riepu jautājums, un viennozīmīgi arī mazaisargāto satiksmes dalībnieku uzraudzību. Neskatoties uz to, ka mēs esam sagaidījuši ziemas saulgriežus, nākamās dienas kļūs gaišāks, tomēr tik un tā ap pulkstens četriem vēl joprojām ir tumšs. Tāpēc ir būtiski sevišķi tagad šī te laikā, kad skolēniem ir sākušās ziemas brīvdienas, izmantošu iespēju palūkšu arī vecākiem, tātad nokontrolēt to, vai jaunajai atvasei ir šis te atstarotājs. Un tas attiecās ne tikai uz bērniem, bet arī uz visiem satiksmes dalībniekiem, kuri grib pārvietoties kājām. Un svētku laikā daudzi dosies ciemos. Kādi būtu jūsu ieteikumi attiecībā uz mājokļu drošību? Jā, nu, galvenokārt jau vispirms pašam par sevi ir jāparūpējās. Mēs darīsim, ko varēsim, bet elementārās drošības, tātad aizslēgt durvis,
pārbaudīt, vai, ja ir iespēja, tad palūk, lai kāds pieskata mājokli, ieslēgt signalizāciju, nu tāds elementārs. Šie patiešām ļoti elementāras lietas, kuras dažkārt tiek aizmirstas. Un nu, galvenokārt sekot līdzi savām darbībām. Tāpat es gribētu izmantot iespēju pabrīdināt satiksmes dalībnieks. Šie tie laikapstākļi ziemas, maksimālā ātruma ierobežojums, tas ir noteikts tātad pie perfektiem laikapstākļiem. Tagad mēs redzam, ka laikapstākļi nav perfekti, ir tumšs, ir slidens tas ceļš, tāpēc lūdzu nesteigties. Paspēsim mēs visus šo Ziemassvētkus nosvinēt trīs dienas ir priekšā, un tās dažas minūtes, ko mēs mēģinam ietaupīt, pārsniedzot šo atļautu braukšanas ātrumu, nav tā vērts. Paldies par šiem te ieteikumiem un atgādinājumiem, bet kāds būtu jūsu personīgais novēlējums Ziemassvētkos? Nu, sagaidīt viņu smierīgi kopā ar saviem mīļajiem un vienkārši būt kopā un priecāties par svētkiem. Paldies par šī rīta sarunu. Tātad valsts policijas pārstāvis atgādināja par drošību uz ceļiem, tāpat, protams, jāatcerās arī par drošību, kas attiecas uz